Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja Jēzus Kristus. Šajā dienā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam Mateja evaņģēlija 9. Nodaļā, kur sākot ar 1. Pantu tā mēs lasam. Tad Jēzus iekāpis laivā, pārcēlās pāri un nonāca savā pilsētā. Un redzi, tie atnesa pie viņa kādu paralizēto, kas gulēja gultā. Un Jēzus viņu ticību redzēdams sacīja paralizētajam, esi drošs, dēls, tavi grēki tev piedoti. Tad kādi no rakstumācītājiem pie sevis sacīja, šis zaimo. Bet Jēzus viņu domas noprazdams sacīja, kādēļ jūs domājat ļaunu savā sirdīs. Kas ir vieglāk sacīt tev tavi grēki piedot, vai sacīt celies un staigā? Bet lai jūs zinātu, ka cilvēka dēlam ir vara virs zemes grēkus piedot, viņš sacīja paralizētajam celies, ņem savu gultu ne uz mājām. Un tas piecēlies gāja uz mājām. Ļaužu pūlis to redzēdams izbijās un slavēja Dievu, kas devis tādu varu cilvēkiem. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus, un mēs Tev lūdzam sūti savu garu pie katra no mums, ka mēs varam dzirdēt un uzņemt to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Šīs dienas evaņģēlijas runā par, es uzdrošinos sacīt, pašu nozīmīgāko tēmu mūsu dzīvē. No tā, kā mēs tiekam ar to galā, ir atkarīgs pilnīgi viss cits. Gan mūsu garīgās dzīves dziļums un spēks, gan arī mūsu dzīves kopīgā noskaņa, virziens, rezultāts. Nav nekā nozīmīgāk par šo vienu jautājumu, kurā apslēpta dzīvība un nāve. Un es runāju par rēķinu noslēgšanu ar mūsu pagātni. Jeb kā vēl citādi to mēdz vienkāršāk saukt par grēksūdzi. Ko ar mums izdara neatrisināta un piedošanu neseņēmusi pagātne, par to varētu runāt ļoti daudz, un tāpēc atļaujiet šajā rītā pieminēt vien varbūt dažus svarīgākos pieturas punktus, kas vienkārši mums atsvaidzina mūsu apziņā to, cik tā ir nopietna tēma. Jo tāda ilgstoša, neatrisināta vainas sajūta. Pirmkārt, viņa izsausina vai izskaltē mūsu garīgo dzīvi. Tad, kad mēs jūtamies vainīgi Dieva un cilvēku priekšā un neticam, ka ar to var kaut ko pa īstam izdarīt, mēs daram to, kas ir tik dabiski, mēs sākam slēpties no Dieva. Atcerēsimies Ādamu un Ievu paradīzes dārzā. Un mūsu gadījumā tas izpaužās tā, ka kaut kā tā pats no sevis notiek tas, ka mūsu garīgā dzīve kļūst neinteresanta. Kādā brīdī mēs pamanām, ka aizvien retāk mēs lasam, aizvien retāk mēs esam dievnamā. Vai, ja šādā veidā nevaram ar to lietu tikt galā, tad mēs pamanīsim vēl vienu veidu, kā paslēpties no Dieva, proti mēs padaram viņu pārāk abstraktu. Mēs kaut kā sākam spēlēties ar pašu Dieva koncepciju un pamazām tā izplūst, no ļoti personisks un tuvs kļūst par kaut ko abstraktu. Un rezultāts ir tikai viens. Beigu beigās mēs vairs nesarunājamies ar Dievu. Tad parasti otrs solis ir, ka šī vainas sajūta pamazām atņem spēku un prieku visam mūsu darbam un dzīvei. Pie tam ļoti interesanti sākumā mēs, protams, nezaudējam savas spējas, un savus talantus, tie paliek.
Bet mēs zaudējam kaut ko no savas motivācijas, no savas iedvesmas. Kaut kur pazūd tā dzirksts, kas ir vajadzīga, lai lietas notiktu. Un pakāpeniski mūsu dzīve ir pelēka. Un tad mēs nonākam pie trešās stadijas, kur mēs jau varam runāt par depresiju vai neizskaidrojam trauksmi. Un kaut arī pirmajā brīdī nomāktība un nemieris daudziem cilvēkiem liekas kā nesavienojami stāvokļi, tie patiesībā brīnišķīgi savā starpā saspēlējas un nāk no šī viena avota, ka es ilgstoši esmu nemierā ar sevi un savu dzīvi un baidos par to. Un tad pašās beigās, kā ceturtais posms, mums parādās arī pat veselības problēmas, visādas dīvainas sajūtas un slimības, kas ir raksturīgas ar to, ka organisms kaut kā sevi iekšēji moca un varbūt pat mēģina iznīcināt. Un redziet, kaut arī vissmagāk mēs, protams, izjūtam tieši šīs pēdējās stadijas, kur esam nomākti un varbūt pat saslimstam. Patiesībā tas lielākais posts rodas tieši no tās pirmās problēmas. No mūsu traucētām, novājinātām attiecībām ar Dievu. Jo tieši tur veidojas apburtais loks. Ka tad, kad mēs jūtamies vainīgi viņa priekšā un nespējam noticēt piedošanas iespējai, mēs sākam izvairīties kā reizi no tā, kurš vienīgais šo piedošanu varētu mums dot, kas varētu mūs pārliecināt, ka īstenībā mēs spējam dzīvot tālāk. Un rezultātā cilvēks bēg tieši no tā, kas varētu viņu izārstēt. Un tāpēc stāvoklis kļūst nopietns un prasa radikālu rīcību. Pie tam ņemiet vērā, ka mūsu nākotne, ja mēs mazliet padomājam, mūsu nākotne vienmēr ir atvērta lieta. Tajā var notikt daudzas labas lietas, vai ne, ja mēs tā padomājam. Mūsu tagadne vienmēr ir apveltīta ar iespēju jau šajā pašā mirklī meklēt Dievu klātbūtni un piedzīvot to. Un tāpēc tas vienīgais un spēcīgākais instruments, ar ko ļaunais mūs savažo, kā likums ir mūsu pagātne. Jā, jā, tā pagātne, ko mēs nevaram izmainīt. Un tieši tāpēc ar to mūs var satvert un padarīt nebrīvus un atņemt mums cerību šodien, un līdz ar to ietekmēt visu mūsu nākotni. Pie tam tas trakākais ir, ka mēs mēdzam par mūsu grēkiem spriest pēc ļoti cilvēcīgām mērauklām. Mēs iedalam tos tādos nopietnos un tajos nenopietnajos. Par šiem nenopietnajiem vai sīkajiem grēkiem mēs attiecamies ar zinām iekšēju vieglumu. Nu, galu galā tas nav nekas īpašs, nu, visiem jau tā iet, nu, gan jau būs labi. Bet ar tām nopietnajām lietām jau ir pavisam savādāk, vai ne? Kāpēc? Nu, tāpēc, ka mēs zinām, ka cilvēki pret šīm lietām attiecas pilnīgi citādi. Viņi var absolūti neievērot tos sīkumus, jo gluži vienkārši ir aizņemti paši ar sevi. Bet ja viņi zinātu tās lielās lietas, un tad, kad viņi tās uzzina, tad viņi vienmēr tās izmanto, lai sevi paaugstinātu, lai izdevīgā veidā tiktu vaļā no konkurentiem, vai lai vienkārši izlādētu savu agresivitāti. Un tāpēc tas, ko mēs iemācamies, ir, ka no tām sīkajām lietām kaut kā var tikt galā, bet ar tām lielajām lietām tu neko īsti nevar izdarīt, tu esi viens pats. Jo nopietnās problēmas ir jāslēpi, tās ir iznīcinošas ne tikai pašas par sevi, bet tās ir iznīcinošas galvenokārt, citu cilvēku spriedumu dēļ. Un ja tā spriež un rīkojas cilvēki, tad kādreiz liekas, vai tad ar Dievu varētu būt savādāk. Mēs taču esam taisni dzirdējuši, ka Dievs uz visām lietām skatās ļoti nopietni. Un tie, kas saka, ka Dievam piedodiet, viss ir vienalga un viss ir labs, nu tie mums neliekas pārāk ticami, vai ne? Pārāk kaut kā jau vienkārši tas viss izklausās. Ja jau grēks nav grēks, tad kāda jēga vispār ir grēksūdzēji? Un ja tiešām tā ir, ka viss mums ir piedots un viss ir kārtībā, tad kāpēc mums vēl ar vienu ir slikti? Un kā paliek ar cilvēkiem? Un kā paliek ar manas rīcības sekām?
Kā paliek ar to, ka kaut arī man tiek sacīts, ka viss ir kārtībā, es ļoti labi zinu, ka viss ir apdraudēts. Te patiesības labad būtu jāpiebilst, ka no tāda garīgā viedokļa Dievu priekšā mūsu grēki nav sadalāmi šādos vieglos un smagos. Nu, ja nu vienīgi tos varētu sadalīt pēc tā, cik apzināti un cik brīvi mēs esam grēkojuši. Proti, smags grēks ir nevis tas, kas ir liels pasaules acīs, bet smags grēks Dievu priekšā ir bezjēdzīgs, brīvi pieņemts bezjēdzīgs lēmums, kur tu nodari sāpes, kaut arī mierīgi varētu to nedarīt. Lūk, tā ir smaga lieta, jo to tu esi labprātīgi darījis. Dievs nespriež pēc ārējiem notikumiem, bet pēc sirds stāvokļa. Un no šāda viedokļa, jā, paradoksālā kārtā viena nežēlīga, nevajadzīga, nežēlīga izturēšanās pret kādu dzīvnieku ir varbūt pat mazāks pārkāpums nekā kaujas laukā nogalināts cilvēks. Bet, protams, arī šis sadalījums ir ārkārtīgi nosacīts. Tas svarīgākais, kas mums ir jāatceras, ka Jēzus pats mums mācīja, ka visas lietas ir īstenībā ļoti nopietnas, ka sirdī nesātas dusmas vai iekāri, ir pielīdzināms slepkavībai un laulības pārkāpšanai. Un līdz ar to no šīs skatu punkta mēs visi esam ļoti vainīgi, mēs visi esam ļoti tālu no pilnības Dieva priekšā. Mums nevajadzētu sevi tā maldināt ar to vieglumu sajūtu. Nu jā, bet situācija jau ir vēl daudz sliktāka. Tur jau ir tā lieta, ka runa nav tikai par viltus vainas sajūtu par sīkām lietām. Runa nav tikai par sirds stāvokli vai ļaunām domām. Runa ir par to, ka es uzdrošinos apgalvot, ka katram cilvēkam ir kāds tumšais noslēpums. Katram. Katram ir kāda problēma vai kļūda vai grēks, kas ir virs jebkuriem vidusmēra standartiem un pāri par šiem ikdienišķajiem sīkumiem. Katram ir kaut kas tāds, ko tiešām nevajadzēja darīt, vai ko būtu bijis pavisam noteikti jādara. Kaut kas, kas ir nopietni slikts. Tiešām nopietni slikts. Varbūt tas ir tik slikts, ka mēs jau sen esam iemācījušies par to nedomāt, lai lieki nerastos tāds bēdīgs noskaņojums un izmisums. Un tieši šie lielie skeleti skapī ir lieliski iespēja ļaunajam mūs šantažēt un visādi manipulēt. Tas ir līdzīgi tam, kā ar šantāžu cilvēku starpā. Jo vairāk mēs ļaujamies bailēm, jo vairāk šantažētājs to jūt un izmanto. Un beigu beigās noslēpuma apmērs mūsu apziņā tikai pieaug un problēma sāk likties neaptveram un neatrisinām lielu. Un tad jau nav tālu līdz izmisumam, līdz vēlmē vienkārši pamest visu, aizbēgt no savas dzīves, kurā ir šī uzmācīgā, šī ļoti uztraucošā lieta. Un tāpēc redziet, tad, kad mēs sakam, ka Jēzus ir mūsu kungs un pestītājs, mēs nerunājam par filozofijas niansēm. Mēs runājam par kaut ko ļoti konkrētu un ļoti spēcīgu. Senās baznīcas tekstos mēs bieži atradīsim sajūsmas pilnus vārdus par to, kā Kristus ir izpostījis velna valsti un atbrīvojis mūs no važām. Mūsdien cilvēks var mazliet samulst, kā tieši šādi vārdi ir jāsaprot un kādā veidā tad tas notiek. Un viena no galvenajām atbildēm ir stāsts par Dieva piedošanu, par Dieva žēlstību. Kā jau pieminējām, nepiedotas un nedziedinātas pagātnes lietas indē mūsu dzīves un padara mūs nebrīvus, gan šim mirklim, gan nākotnē. Un ja izdotos izstist pamatu zem kājām šai mūsu garīgajai depresijai un nebrīvei, tā būtu pilnīga pārmaiņa visās dzīves jomās un līmeņos. Un baznīca mums saka, ka tieši to Kristus ir izdarījis. Un es zinu, ka tas ir daudzreiz jau ticis pieminēts, un tomēr tas ir jāatkārto ik pa laikam atkal un atkal no jauna. Mums ir dota Dieva žēlstība un piedošana.
Tās dēļ Kristus nāca un darbojās. Tās dēļ viņš tika nodots nāvē, un tieši to viņš visu pirms apliecināja saviem mācekļiem pēc savas augšāmcelšanās. Piedošana bija Kristus dzīves un sludināšanas centrs. Piedošana. Šis brīnumainais vārds un process, kas vienlaikus atzīst situācijas nopietnību, jo piedošana nenozīmē, ka tu attaisno savu vai citu cilvēku rīcību un pasludini to par normu. Piedošana ir tā, kas sniedz cerību un risinājumu. Piedošana saka, ka mūsu dzīve ir iespējama par spīti visam, kas ir noticis, un, diemžēl, iespējams arī turpina notikt mūsu un mūsu līdzcilvēku dzīvēs. Mūsu dzīve ir iespējama par spīti tam aplamajam, ko mēs esam pieļāvuši savās attiecībās un attieksmē. Un es esmu pārliecināts, ka daudziem no mums tas ir ļoti nepieciešams. Un jau šodien, jau šajā brīdī mēs varam šo iespēju izmantot. Mēs varam atbrīvoties no šī smaguma, no šīs nastas, no tā, kas bloķē mūsu attiecības ar Dievu. Un jūs jautāsiet, kā? Un interesantā kārtā mums jākonstatē, ka Jēzus mums nedod nekādus norādījumus par to, kā mums vajadzētu sūdzēt grēkus. Kad jūs gribat saņemt piedošanu, tad dariet tā un tā, vai sakiet to un to. Nu, neko mēs tādu pie Jēzus nevaram atrast. Tā vietā viņš runā nevis par to, kas mums ir jādara, bet viņš runā tikai par to, ko dara Dievs. Viņš runā par Dieva piedošanas plašumu un dziļumu. Un kāpēc? Tāpēc, ka Dievs nevēlas mūs mocīt vēl vairāk, nekā mēs paši sevi esam nomocījuši. Viņš negrib mums uzkraut papildus nastas. Viņš grib noņemt esošās. Viņam nav nodoma vēl vairāk radīt mūsos bēdas un nomāktību par to, ko mēs jau sen zinām. Bet tā vietā viņš grib atdot mums prieku un mūžumu. Grēku piedošana nav atkarīga no kāda īpaša emocionālā stāvokļa vai no sevis šaustīšanas. Tāds stāvoklis var dabiski rasties, kad mēs beidzot pievēršam uzmanību tam, kas jau ilgāku laiku ir ticis saprakts un ignorēts. Tas bieži vien izraisa ļoti spēcīgas emocijas un lielas bēdas. Bet tas ir vairāk stāsts par mūsu atdzīvošanos un nevis par to, ka Dievs prasītu no mums, lai mēs jūtamies vēl sliktāk nekā šobrīd. Tā situācija ir līdzīga tam, ka pēc ilgāka laika mēs attopamies, ka kāda mūsu roka vai kāja ir notirpusi un kļuvusi gluži nejūtīga. Un, jūs zināt, tad, kad mēs sākam to kustināt, tās sajūtas ir ļoti nepatīkamas. Bet ne jau šo sajūtu dēļ tur atgriežas dzīvība, bet tāpēc, kad dzīvība atgriežas, mēs sākam beidzot just to, ko nejutām. Un tāpēc tas galvenais vēstījums, ko mēs dzirdam šodien, ir viens vienīgs. Teikums, kas iespējams ir vissvarīgākais mūsu dzīvē. Un šis teikums saka vienu lietu. Dievs mums piedod ne tikai sīkās, bet viņš piedod mums arī lielās lietas. Un es to atkārtošu vēlreiz. Dievs piedod ne tikai sīkās, bet arī ļoti nopietnās lietas. Jo vēlreiz visa Jēzus dzīve bija veltīta tam, lai mēs droši zinātu, ka mēs varam cerēt un ticībā paļauties uz Dievu piedošanu. Arī tajos jautājumos, kuros cilvēki mums iespējams nepiedot. Un kuros arī mums pašiem gribas sevi šaustīt un vainot līdz mūža galam. Kā jau sacīju, mums katram ir lietas, kurām nevajadzēja notikt, kuras ir nopietnas lietas. Un tieši par šīm lietām Dievs saka, tev ir piedots. To nesaka cilvēks, un tas nav lēts mierinājums. Tā ir vēsts, kas prasa milzīgu ieguldījumu no Dieva puses.
Jo Dievs var tikai tad mums grēkus piedot, ja viņš tiek galā ar tā sakām. Un tas ir, ko Dievs dara. Viņš atbrīvo mūs no nepieciešamības pašiem samaksāt par savas rīcības sakām. Ņemies drošu prātu. Tev tavi grēki ir piedoti, saka Jēzus. Un citā vietā viņš saka, arī es tevi nepazudinu. Ej, un negrēko vairs. Un vēl kādā citā vietā un brīdī viņš saka, šīs ir manas asinis, kas ir izlietas par jums un par daudziem, par grēku piedošanu. Tā svarīgā ziņa ir, ka nevienam no mums nav nepieciešams pierādīt, ka viss ir bijis labi, lai saņemtu Dievu piedošanu. Iespējams, ka mēs esam mēģinājuši sevi šādā veidā mānīt, sakot, nu, nav jau tik traki, būs jau labi, ka kaut kā jau es arī šo lietu aizmirsīšu. Un iespējams, tas nav īsti darbojies, jo tas nekad tā īsti nedarbojas. Un tāpēc Kristus mums saka kaut ko citu. Viņš saka, tu drīksti zināt un tu drīksti domāt, ka lietas nav bijušas labas. Ka cilvēki ir cietuši tevis dēļ, ka tu sev un citiem esi izdarījis postu. Tu drīksti zināt, un tev pat vajag to zināt, ka grēks ir grēks. Un tomēr zini arī to, ka Dievs ir žēlsirdīgs. Tam nav īsti izskaidrojumi, tam nav īsti pamata. Viņš vienkārši grib mums palīdzēt. Viņa žēlstība ir plaša. Un tā ir tā ziņa, ko viņš ir licis sludināt. Tev tavi grēki ir piedoti. Katrā dievkalpojumā mēs to atkārtojam, kaut arī tikai dažos brīžos, līdz pašiem dvēseles dziļumiem mēs to izjūtam. Jo Dievs nepiedod to, kas ir labs. Viņš piedod to, kas ir ļauns. To viņš piedod. Un viņa piedošanas mērauklī ir gluži vai neticam. Vecajā derībā mēs lasam, ka Dievs saka, es vairs nepieminēšu tavu grēku. Viņa piedošana nozīmē turpmāk tādu dzīvi, it kā šī lieta viņa priekšā nebūtu notikusi. Tas ir tas interesantais. Mēs cilvēki gribēdami nevaram aizmirst lietas. Dievs savā visuvarenībā izvēlas dažas lietas neatcerēties. Un tad notiek tā, ka no mūsu vainas šīs lietas pārvēršas par tādu kā objektīvu situāciju, kuru tagad Dievs kopā ar mums risina, labo un maina. Attiecības ir atjaunotas, ir panākts izlīgums, un tagad kopā mēs dodamies uz priekšu. Un, mīļais, jūs lūdzu, nenovērtējiet par zemu. Nenovērtējiet par zemu šo vienkāršo, sen zināmo, bet tik ļoti svarīgo iespēju. Gan tagad dievkalpojumā, piemēram, svētā vakarēdiena izdalīšanas laikā, vai varbūt vēlāk kādā citā piemērotā brīdī, ka mēs pievēršamies īpaši savās lūkšanās šai piedošanas tēmai. Es zinu, ka mūsu galva ir pilna ar lietām, kuras mēs gribam izlūkties no Dieva. Mēs gribam, lai mūsu dzīvē būtu savādāk lietas. Bet kamēr mēs neesam mainījušies, Dieva spriedums par mums paliks nemainīgs. Tas, kas mums ir šobrīd paredzēts, to mēs saņemsim. Ja vien mēs būsim mainījušies caur grēku sūdzi, tad Dieva spriedums par mums būs cits, un mēs arī saņemsim kaut ko citu. Tāpēc piedošana ir milzīga nozīme, jo tad mainamies mēs piedzimstam no jauna, un tas, ko Dievs mums paredz, kā no jauna dzimušiem, ir kaut kas jauns. Un atceraties šo formulu, ka Dievs piedod nevis sīkās un ne tikai sīkās. Viņš piedod lielās lietas. Viņš patiešām piedod tās, tāpat kā sīkās, tieši tāpat, tikpat pilnīgi un tikpat reāli. Un vienkārši sakiet, mana nasta ir liela, kungs. Lūdzu, paņem to prom no manis.
Te nekas nav jāizlūdzas, nekas nav Dievam jāpierāda. Pietiek ar pašu vēlmi, pietiek ar šo godīgumu Dievu priekšā. Lūdzu, piedod man. Un ja šī vēlme kavējas, tad noderīgs ir, piemēram, 32. Psalms, kurš lieliski apraksta šo starpību starp nepiedotu vainu, kas izkaltē cilvēku, un to brīdi, kad mēs atzīstam Dievam un saņemam viņa piedošanu. Tad tas galvenais ir nevis sevi attaisnot, bet izmantot šo iespēju, ka Dievu priekšā es drīkstu sacīt, ka lietas ir ļoti sliktas un tieši tādas. Viņš tās paņem prom no manis. Un tad mēs pieķeramies pie Jēzus sacītā, es neesmu nācis, lai pasauli tiesātu, bet lai to atpestītu. Un mums ir jāmācās šos vārdus attiecināt uz sevi. Dzirdēt, kā Jēzus saka, es esmu nācis, lai tevi atbrīvotu, lai tev piedotu to, kas tavā dzīvē ir bijis aplams, par ko tu drošības labāk varbūt pat nedomā. Tāpēc es esmu dzimis, un tāpēc es esmu miris, jo tev ir vajadzīga piedošana un miers ar Dievu. Jēzus atdeva savu dzīvi ne tikai par sīkumiem, bet par to, kas reāli mūs iznīcina. Un tieši to viņš izmainīja. Viņš nāca mūsu dēļ, mūsu konkrēto lietu dēļ. Iedomājieties, tāpēc viņš piedzima, un tāpēc viņš mīra un augšām cēlās, ka mēs mūsu dzīvē savādāk netiktu galā. Un tad, kad mēs to esam attiecinājuši uz sevi, tad iesaku neskriet nekur prom, bet vēl mirkli pakavēties šajā lūkšanā. Un vienkārši dzert. Dzert Dieva tuvuma un viņa piedošanas dzidro ūdeni. Dzert. Kamēr mums vairs neslāpst. Dzert un ēst viņa klātbūtni, kas ir dārgāk par visu, kas mums ir. Ļaut viņam mūs beidzot nomierināt. Beidzot ļaut viņam mūs dziedināt. Nevis tikai sīkajās, bet tieši tajās lielajās lietās. Āmen.